Re, viss ēters ir te! Pie zinātnes, pie zinātnieku veikuma, mums ir laiks uz pagājušo gadu vēl palūkoties. Darbs 5 gadu garumā, pie tā strādājot 48 autoriem, rezultātā tapusi Latvijas arheoloģijas rokasgrāmata. To Latvijas Zinātņu akadēmija atzinusi par vienu no aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem zinātnē. Un vairāk par to pastāstīs Uldis Birziņš. 3,5 kg smaga un 600 lapušu bieza. Tāda ir Latvijas arheoloģijas rokasgrāmata, pie kuras izveidi strādājuši 48 autori. Tā atzīta par vienu aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem Latvijas zinātnē. Šī grāmata, Latvijas arheoloģijas rokasgrāmata, ir tāds viss Latvijas arheoloģijas tāds apkopojums, tāda kvintesence, esence. Laika periods, ko aptver šis darbs, tas ir sākot ar pirmajiem cilvēkiem Latvijas teritorijā, nu tas ir 11. Gadu tūkstots. Pirms mūsu ēras, līdz 20. Gadsimtam. Tas ir ļoti liels darbs, kurā ir apkopots visi nozīmīgākie atradumi un tā tālāk. Un tas varētu kalpot kā arheoloģijas rokasgrāmata gan studējošiem, gan zinātniekiem. Latvijas arheoloģijas rokasgrāmatas izveide prasīja 5 gadus, tajā apkopoti pēdējo 50 gadu pētījumi. Mēs varam uzzināt par ļoti daudzām tēmām. Praktiski gan teorētiskos jautājumus, gan Latvijas arheoloģijas vēsturi, gan pētītās senvietas, pētītos pilskalnus, pilis, apmetnes, arī atradumus. Manuprāt, ārkārtīgi interesanti ir tieši 5. Nodaļa par senlietām, kur ļoti uzskatāmi un bagātīgi ilustrēti parādīts lūk šīs visas senlietas, kas arheoloģiskos izrakumos tiek iegūtas un kā viņas raksturo šo laikmetu. Šeit mēs redzam viduslaika arheoloģiju gandrīz visā tās krāšņumā. Šīs senlietas nāk no Tukuma baznīcas kapsētas. Latvijas arheoloģijas izpētes vēsture ir ne tikai gara, bet arī ļoti bagāta ar dažādiem priekšmetiem, materiālās kultūras vienībām. Un uz citu valstu fona, tas ir tas zelta fons, kas mums ir jāparāda. Tas ir tas, ar ko mēs varam būt lepni, ar šo savu, es teiktu, ļoti krāšņo, bagāto materiālā kultūru. Baltijas austrumu reģionā šī ir pirmā enciklopēdiska rakstura publikācija par arheoloģijas tēmu, kuras mērķa autori ir ne tikai aizvēstures pētnieki, bet arī plašāka sabiedrības studenti, skolēni, muzeju un kultūras darbinieki. Studenti teica, beidzot, mums tiešām ir rokasgrāmata. Mēs varam atsevišķus tēmas ņemt un tiešām apgūt pēc šīs grāmatas kā no nopietnu mācību līdzekļu. Autori centušies informāciju pasniegt tā, lai tā būtu viegli saprotam visplašākiem lasītāju lokam. Ulds Birziņš, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.